Labais plecs ir uz priekšu, kreisais plecs ir atpakaļ. Priekš manis tas ļoti daudz jau izsaka. Detektīva spējas, jūtīgi pirksti un zinātnes atklājumi. Nekā pārdabes, ka te neuzskaidro ārsts osteopāts Andris Zemītis, atklājot savu darba specifiku. Osteopātija ir mums netradicionāla, bet savā būtībā tradicionāla medicīnas nozare. Mūsu laikmet cilvēkiem tradicionālā medicīna tas, ka tu atnāc pie ārsta, viņš tev uzrakst recepti nu, un tā tālāk. Ja? Tas, ko mēs darām, mēs viņam pieskaramies tīri fiziski ar rokām, bet tas, ko mēs izmantojam savā zināšanās, tās ir tīri tradicionālas lietas – anatomija, fizioloģija, biomehanika. Biomehāniku varētu nosaukt par cilvēka ķermeņa pulksteņa mehānismu, ja viens zobratiņš kustas uz vienu pusi, otrs uz otru. Osteopāts uz organismu skatās kā uz vienotu sistēmu, jebkura saslimšana ietekmē ne tikai skarto ķermeņa daļu, bet cilvēku kopumā. Tāpēc arī mazas izmaiņas var radīt lielu ietekmi. Cilvēkam ar nepareizu redzi, ja viņš nelieto adekvātas brilles, redzes korekciju, viņš sasprindzina gan savu acmuskuļus, līdz ar to sasprindzinās arī mugurkaulu muskuļu, atkal rodas galvas sāpes. Daktarim Zemītim veselības centrā 4 ir speciāls galds, ar kura palīdzību izkustinot pacientu vai viņa konkrētas ķermeņa daļas iespējams vieglāk atrast un koriģēt bojāto vietu. Tomēr osteopāta galvenais darbarīgs ir jutīgi pirksti un rokas. Uzliekot roku uz krūtīm, mēs varam sajust cirspukstus un elpošanu, bet osteopāts vairākus gadus mācās sajust un atpazīt katru mazāko audu kustību. Tomēr tam nav nekāda sakara ar ekstrasensu darbību, un lai kļūtu par osteopātu, vispirms nepieciešams diploms par ārsta izglītību. Zināmā mērā jābūt arī kā detektīvam ar labām novērošanas spējām, jo ļoti daudz par cilvēku veselības stāvokli pasaka viņa stāja vai kustības. Tāpat dzeltenākai, tas ir aknu iekaisums, tas nozīmē, ka aknās ir rētas. Tas nozīmē, ka šīs rētas, kas ir tuvu mugurkaulam, savāk mugurkaulu šķībi. Ja mēs paskatāmies uz šādu pacientu no mugurpuses, tad tai vietā, kur ir akna, tur vietā ir muguras deformācija. Tai vietā ir muguras deformācija. Ja organismā ir radušies kādi traucējumi, osteopāts ar viegliem roku un pirkstu pieskārieniem dod impulsus iesprūdušajiem zobratiņiem cilvēku ķermenī, liekot tiem atjaunoties un darboties pareizā ritmā. Lai gan klasiski medikamentus osteopātijā neizmanto, tas nenozīmē, ka osteopāti nesadarbojas ar tradicionālākas metodas izmantojošiem ārstiem.